Skaudra spēlfilma par vardarbību ģimenē, ne tikai fizisko, bet arī grūtāk pamanāmo emocionālo, izveidojas režisori Una Celma. Par pamatu ņemot gadījumu no dzīves un kopā ar dramaturģi Ilzi Akmentiņu kopīgi uzrakstot scenāriju filmai Zilās asiņas. Šī filma nav tikai par sievietes un vīriešu attiecībām, te ir arī, man ir arī vertikālā attīstība, tas ir māte, meita un mazmeita. Tā tad arī visas šīs ģimenes, teiksim, vairāku paaudžu konflikts un, kā, teiksim, kā veidos, kā tas aiziet tālāk. No viena uz otru, kā tā vardarbība ķēdīti, tā kā pārvietojas. Galveno lomu filmu atveido Ilze Ķuzols Krastiņa. Viņas azartspēļa atkarībā grimstošo vardarbīgo vīru Egons Dombrovskis, bet aristokrātisko neiejūtīgo māti Esmeralda Ermala. Lielais jautājums ir par to, kas notiek ar šo emocionālas vardarbības, kur ir tikpat spēcīga kā fiziska upuri. No šīs situācijas tikt ārā ir ārkārtīgi grūti, jo ļoti daudz apstākļu, kas rada atkarības, kuras ir gandrīz neiespējami pāraut un kļūt, nu, palikt vienam kā pirkstam pasaulē. Tas ir pastāvējis visos laikos, manuprāt, tas nav nekas īpaši jauns, vienkārši tagad mēs to varbūt, protams, pazīt, ka tā ir vardarbība, it sevišķi to, kas nav fiziska. Pēc pirmizrādes gaisā virmo filmas tēmas radītā spriedze, lai arī skatītājs gaida tematiski varoņiem veidot mielastu galdi, kāzu galds vai bumblīžu zupas virtuve. Šī filma tomēr aicina ieiet savas ģimenes, dzimtas, ticību, pārliecību aizkulisēs, pagrabos, noklusētajos kambaros. Mazliet godīgāk paskatīties gan uz ģimenes institūciju, gan uz mūsu lomām, sieva, vīrs, gan uz visu to sistēmas savstarpējo miedarbību un reizēm absurdo bezcerību un pilnīgi kaut kādā utopijā pazudušajām vērtībām. Tas noteikti ir tas jautājums, ar ko es saskaros savos kabinetos, strādājot gan ar pāriem, gan individiem. Tas ir viss? Es tev teicu, es visu atdevu tētim, tu varēji viņam paprasīt. Nu, trāpīja īpaši sākumā, ka tu nezini, kurā brīdī tas sāksies. Ir tās garās brokastis, un tu zini, ka kaut kādā brīdī būs slikte, bet tu nezini, pie kura. Vai tas būs uz tās uzdurtās desas, vai saruna, vai nauda, vai kādu sitīs pret durvīm, ir tās gaidīšanas šausmas patiesībā. Nu, ir vērts iziet tajā filmai cauri. Neklusēt, pamanīt un novērst vardarbību novēl arī Latvijas televīzijas filmēšanas grupa Aneta Lesīte un Haralds Vecvagars.